Labdien, esam no Kuldīgas novada muzeja. Šādi sveicinot muzeja darbinieces iegriezušās Gudinieku pagasta zvirbuļu mājās. Un jāteic, ka te muzejnieciem ir gluži kā zelta bedre. Saimnieks Jānis Mētra pats daudz interesējies par savas dzimtas vēsturi. Tā piemēram, Jāņa vecvecmāma Marija Šperliņa bijusi liela suitu dziesmu zinātāja un bijusi viena no pirmajām, kas ar šo dziedāšanu iepazīstinājusi Rīdziniekus. Saimnieks labprāt savu sakrāto uzticēt arī muzejam. Jā, mēs pārbildēsim. Un šitā ir tā māja, nu tā gan gāja bojā ugunsgrēkā. Varbūt, ka pēc laika būs kāds, kas gribēs kaut ko zināt par šitiem laikiem. Un vismaz būs kaut kāda informācija. Es esmu ļoti priecīgs kaut vai kaut kādu mazumiņu atrast, tai pašā arhīvā kaut ko uziet. Ziņas par zvirbuļiem izpētīts līdz 1763. Gadam, lai arī mājas pēc ugunsgrēka atjaunotas, saimniece neslēp, ka te jūt iepriekšējās paaudzes. Mūsu mājā arī dzīvo sargaņģeļi, jo es pat to izjūtu, ja viņš man cik reizi arī pie bērniem nāca un man, ka man bija grūti brīži, tad viņš man apķer, mīļ. Muzeja darbinieces iegriezās teju katrā Gudinieku pagasta mājā, katrā precīzi tika dokumentēts saimnieka stāstījums, lūgtas fotogrāfijas vai citi priekšmeti, kas raksturo gan laikmetu, gan pagastu. Es domāju, ka ļoti nozīmē, tas viss tā, varbūt pat iekavēts kaut kas vispār. Ja. Tad, kad paši bija jaun, tad jau neinteresējās un it kā pat to pagātni nevienam neprasīt pat. Muzeja darbinieki ekspedīcijās devušies arī pirms vairāk nekā 30 gadiem. Savukārt atjaunotājs Latvijas laikā šī ir jau trešā vasara. Iepriekš izzināti Īvandas un Ēdoles pagasti. Mēs tagad beidzot runājam šinī pusē ar tiem cilvēkiem, ar kuriem nerunāja pirms tiem 30 gadiem izsūtītajiem cilvēkiem, viņu pārdzīvojumiem. Nešķirstī tos albumus, kur bija māju saimnieki, bijuši Latvijas armijas karavīri, tādas bildes, kādreiz neņēma un pat nerādīja. Tos albumus necēla laukā. Vienā otrā mājā tādas bildes, kur ļoti labi var godus redzēt kāzas, bēres ar šo te suitisko pieskaņu tradīciju. Mums rāda arī vēl tautas tērpus, kuri mājās. Nu, tā dzimtas atmiņa ļoti īs. Divas, trīs paudzes. Tā paša dzimta jau tu vairs neatcerās. Muzeja krājumi vien no tiem, kas uzglabā un saglabā šīs te kaut vai šīs te dzimtas atmiņa nākamām paudzēm. Ekspedīcijas laikā iegūtās liecības tiks sakopotas līdz Ziemassvētkiem, tad ar veikumu vispirms tiks iepazīstināti Gudinieku ļaudis. Nākamgad muzeja ekspedīcija ceļos pa Turlavas pagastu, kurš ir nemazāk vēsturisks. Šai teritorijā savulaik dzīvojuši kuršu ķoniņi. Ieva Benefeld, Jolanta Hercenberga, Ivo Peršavits, Skrundas televīzija.